Tu no Baltkrievijas. Tieši tā. Ivans Jarmošs. Viņš ir Baltkrievijas sporta meistara kandidāts kickboksā. Profesionālajā ringā aizvadījis tikai vienu cīņu, kurā piedzīvoja zaudējumu cīņā ar Vjačeslavu Tēviņu, kurš, kā jau mēs teicām, Sitīsies šī vakar galvenajā cīņā. Galvenajā cīņā pa Eiropas čempionu titulu. Jarmošs, Belarus! Ivans Jarmošs ir vairāk kārtējis arī Baltkrievijas čempions kickboksā. Diezgan produktīvs tieši savā valstī. Kā zinām, Baltkrievijā līmenis no zemes. Šobrīd izsaukts ringā ir Ivans Jarmošs pretinieks. Redzam, TM Fighting Team un Bushido sporta kluba sportists Edgars Freimans. Kurš ir vairāk kārtējais Latvijas čempions Kyokushin karatē. Kā jau redzam, viņš to arī varam redzēt pēc viņa kimono. Jā, nu Edgars ir pašlaik, teiksim tā, es gribētu teikt, nu pašlaik labākais Mareka Lavrinoviča audzēknis un Mareks tiešām nopietni strādā ar Edgaru braukā apkārt pa ne tikai pa Latviju, bet arī pa citām valstīm, sparingo, piedalās sacensībās. Nu, es domāju, ka protams, mēs negribam sagaidīt to dienu, kad Mareks beigs savu profesionālo cīņu karjeru, bet izskatās, kad viņš grib pēc sevīm, teiksim, tā kā pozicionēt Edgaru. Kā tev liekas, Jāni, tā varētu būt? Viennozīmīgi, kā jau daudz zini, vai ir lasījuši, vai dzirdējuši, Mareks Lavrinovičs ir treneris ar augstāko izglītību, strādā skolā par skolotāju. Nu, viņam ir tāda būtība atstāt pēc sevis izaudzināt. Redzam, arī Marek, jā. Pats Mareks ir, kurš arī cīnīsies pēc dažām cīņām. Jā, kā jau tu teici, Edgars ir startējis ārzemēs. Viņš cīnījās gadu apakaļ, viņš cīnījās Dānijā par pasaules čempionu ļostu VKU versijā ar Niklasu Larsenu. Ar ļoti spēcīgu pretinieku, tas man savā veidā pārsteigums, kad nu, Edgars tiek. Tā, es negribētu teikt ļoti spēcīgi. Viņš ir pasaules klases un principā Latvija, lai tu kā latvietis izpelnītos uzaicinājumu cīnīties par šādu titulu, par šādu augstu līmeņu sportistu, kuram ir līgums ar Gloriju, kurš pērnējā gadā viņš tika izvirzīts starptautiskajā aptaujā kā viens no labākiem pasaules debitantiem tieši kickboksā profesionālajā. Protams, jā, tajā cīņā Edgars zaudēja, otrajā raundā tiktu ko nakaut. Bet parādīja ļoti cienīgu rezultātu. Tas bija viņa pirmais zaudējums. Otro zaudējumu Edgara 6-8 cīņās ir sarūpējis Vjačeslavs Tēviņš. Šajā cīņā arī, teiksim tā, bija ļoti spraiga cīņa, kur pēc pirmā papildus raunda uzvaru pēc punktiem atdeva Vjačeslavam Tēviņam. Nu ko, pirmais rauns. Galvenais tiesnesis, ringa tiesnesis ir Valērijs Mikalauskas. Jā, sākusies ir pirmais cīņas rauns. Melnajos cimdos ir Edgars Freimans, zilajos Ivans. Jā, Edgars ir visai atraktīvs, teiksim tā, kickboksers. Saprot, Edgars nav tikai atraktīvs kickboksers, viņš ir atraktīvs pa dzīvi. Gribu pieminēt, ka Edgars neskatoties to, ka viņš ir gan karatis, gan kickboksers, viņš arī nodarbojas ar motocross. Viņš ir Latvijas čempions Lāmas versijā, tā ir alternatīvā motocross federācijas čempions motocrossā. Un tur mēs visi zinām, ka domāju, ir ļoti liela jauda, lai nosādētu uz tā dzelzs rumaku. Labi, Edgars ir grib izskatās iet uz, teiksim, uzvaru jau pirmajā raundā. Nu, skatīsimies. Jā, tas, ko tu Jāni teici, es gribētu teikt, ka tas ir tikai apliecinājums tam, kādā fiziskā kondīcijā ir Edgars. Viennozīmīgi. Nu, mēs zinām gan Mareku, gan viņa audzēkļus. Viņiem ir vienmēr stils viens. Cīņa pēc iespējas ātrāk beigt. Un to viņi pierādījuši ir savās iepriekšējās cīņās. Arī
arī Edgaram ir, kuram 20 gadi, viss ir it kā teorētiski priekšā, bet viņš savu karjeru ir uzsācis diezgan daudzsološi, neizvēlotos pretinieks pēc savas, kā saka, pieredzes, bet vairāk izvēlotos pretinieks no cita plauktiņa, no cita līmeņa, jo viņš, viņš pataisno no karatē pārlēc profesionālajā kikboksā kaut gan ļoti daudz, vispirms, lai pievērstos tieši kikboksam, lai aprastu pie cindiem un tā speciāla ekipējuma, tieši iziet to nedaudz maz amatieru kickboks pieredzi, uzkāja amatieru kickboks pieredzi. Ja es nemaldos, man liekas, kad Edgars gadu atpakaļ debitēja šeit arēnā un guva visai pārliecinošu uzvaru. Jā. Viņš... Tieši tas bija viņa debijs, teiksim, cīņa profesionālajās cīņās. Jā, viņš pa šito laiku ir jau paspējis aizvadīt gada laikā, viņš bišķi vairāk. Viņš ir paaizvadījis jau 700. Pašlaik vienīgās problēmas, ko es redzu no Edgara pretinieku, un tas ir izteikti daudziem kā viens cīkstoņiem, kad pretinieks tomēr ir jūtami garāks, un tas sagādā problēmas redzat, mazliet. Redzat, Ivans Jarmašs nāk no taizemiešu boksa stils, viņam ir pamata disciplīna, taizemiešu boksa, jeb muitai. Un tur ir atļauts klinč, klinčā strādāt ar ceļiem. Un redzat, viņš ļoti labi iet klinčā, tādā veidā nogurdinot Edgaru. Redzat, viņš nogurdina Edgaru. Pēc kickboksa noteikumiem, kā viens noteikumiem, ir atļauts klinčā, izrīt tikai viens sitien. Taču, ja saķeroties klinčā, ļoti daudz enerģija patērē tas, kurš atrodas, kā saka, klinča apakšā, tas ir šobrīd auguma dēļ, tas ir Edgars Frēmans. Jā, nu ir beidzies pirmais rauns. Jā, redzējāt, ļoti daudzsološi iesāka šo cīņu Edgars Freimans, taču jau raunda izskaņā nedaudz pagura tukuma sportists un nu, nedaudz inicitīvu atdēva Jarmoša rokās, taču, nu, principā, kādā gadījumā cīņa bija ļoti līdzīga un interesanta. Jā, es gribētu minēt, ka pirmais rauns man tā liekas tomēr ir, teiksim, beidzies Edgara zīmē, teiksim. Nē, tas, ka pēc punktiem varētu būt jā, bet principā cīņa bija ļoti līdzvērtīga. Tas, ka Edgars bija aktīvāks, tas savāca punktus, to, ka viņš bija precīzāks, tas arī viņam ir nācis tikai pa labu. Un viņš ļoti daudz strādā gan ar kājām, kombinē roku. Ja salīdzinā ar iepriekšējām cīņām, tad Edgars, ja atceramies, pēdējo cīņu viņš aizvadīja arī arēnā Rīga, nemaldos decembrī, viņš vinnēja Lietuvas sportistu, tur viņš beidz ļoti ātri pirmajā raundā nakaut. Taču iepriekš viņš cīnījās ar Norvēģijas čempionu Mariju Sjursteru tukumā Milšu cīņās, un tur viņš nodemonstrēja jau savu izaugsmi, kad viņš, ja agrāk viņš vairāk lika akcentu uz kājām, tad viņš jau tur jau mācēja viņš strādāt gan ar rokām, gan ar kājām. Un kas kickboksā tomēr ir ļoti svarīgi, nebūt vienpusējām. Un tur ir jāmāk gan boksēt, gan sistēt kājām. Jā, skatāmies, Edgars ir izvēlējis pareizi taktiku pret garāku pretinieku. Viņš cenšas, teiksim, cīnīties no tuvās distances, jo tālāk ir priekšrocība pretiniekam. Redzat, ar ko atšķirās Kyokušins no citiem karatē paveidiem ar to, ka šī karatē paveida pārstāvi akcentu liek uz sitieniem ar kāju pa kāju, ar tie saucam low kickiem. Un viņam ir esmu lasījis internetā un vairāk ekspertu viedoklis ir tas, ka Kyokušinistiem piedara pats labākais, specīgākais sitiens ar kāju pa kāju, jeb low kick. Un to arī, protams, demonstrē Edgars. Jā, ir redzēts arī tas, ka, domāju, Mareks ir beidzis vairākas cīņas ar uzvaru atcitot pretiniekam kāju, teiksim tā. Un redzat, Edgars, lai arī ir kartis, viņš šobrīd ir ļoti daudz strādā rokā. Un tas, protams, mazums problēmas atgādā pretiniekam. Šobrīd atkal klinč. Kas nav atļauts, kas saka ilgstoši, teņšā nav atļauts izrīt, kā jau teicu, vairāk kā viens sitien. Vienkārši ļoti bieži jājaucās šajā cīņā sanāk Valērija Mikalauska, kurš visu laiku spēj, kuram jāspēj nepārtraukti noķert to šo momentu un izšķirt viņus. Vai,
sitienu izlaida. Jā, Edgars izlaida taisnu sitienu ar roku. Nu. Bet sitiens izskatījās nebija īpaši spēcīgs un īpaši nekādas traumas vai savainojumi. Nekādas kāda nekāda neradīja. Problēmas liels nesagādā. Jā, nu un redzam. Kaitan Gerī, karatē valodā to savas Kaitan Gerī, jeb sitiens ar papēdi lidojumu, tas ir sauto lēcienā. Jā, nu šāds sitiens gribētu teikt šeit Latvijā viennozīmīgi Marek Lavrinoviča zīme un kā redzam arī viņa audzēkņi turpin to piekopt un principā tas ir Kyokushin sacensībās bieži vien tādu sitienu var piekopt, bet toties profesionālajā kickboksā Latvijā šādu sitienu izpildu tikai Marek Lavrinovič viņa audzēkņi. Principā vienīgam, kuram izdevies ar šādu sitienu nakaut, tas ir viennozīmīgi tikai Marek Lavrinovič, jo šis sitiens tomēr nav tik viegli izpildāms un lai viņu precīzi izpildītu, tomēr jābūt ir pieredzēju un diezgan lielām iemaņām. Jā. Es gribētu teikt, ka tur arī ir savu, nu kā jau jebkurā sporta veidā un veicot šādu sitienu vispār visnotaļ liela nozīme veiksmei, jo paši arī zinām, ka Mareks tādu sitienu un arī īstenībā Edgars jau pēdējā laikā izpilda gan drīz vai katrā savā cīņā. Bet, nu, taiksim, tāds rezultāts no šāda sitiena ir retika. Nu, cerams sagaidīt vēl kādas atraktīvas sitienas un rezultātus. Marka statistikā ir 8 uzvaras ar nakaut, 2 tieši šā sitiena izpildījumā. Nu, tātad statistika nav nemaz tik slikta šajā sitienā. Man var teikt, ka jā, kad, nu... Būtu patīkami redzēt, kad Edgars uzsāk savu statistiku, teiksim, šodien ar šo sitienu. Tas būtu vienkārši lieliski, bet, nu, neko gaidīsim. Nu, ko ir beidzies otrais cīņas rauns? Nākamais, Jāni, kā tev liekas? Nākamais būs tā kā trešais un izšķirošais šīs cīņas rauns, bet es, ja trešais rauns tiks aizvadīts tādā pašā, teiksim, līmenī, kā iepriekšējie divi raundi, redzam šo sitienu, nu jā, viņš ir garā. Bet pa plecu, vairāk pa atklāju skalu. Tas varbūt traumatiski, ja jau zinām, tā atklāju skalus ir diezgan viegli plīst. Bet mans jautājums tev bija vairāk tāds, kā tev liekas, protams, negribas ļoti skriet notikumiem pa priekšu, bet jā, arī trešais rounds būs tiks aizdīts līdzīgā gaisotnē kā pirmie divi. Es domāju, ka šeit nebūtu nekāds brīnums, ja šajā cīņā tiesneši piešķirt arī papildus raundu. Man liekas, ka viss arī uz to iet, jo šobrīd neviens ne otrs nerāda izteikt dominansi. Jā, nav tā. Līdz ar to viss iet tieši uz to, ka, nu, kad viss varētu... Gribētos teikt, ka Freimans pēc punktiem tomēr un pēc savas aktivitātes ir tā kā mazliet priekšā, bet nu, redzēsim, ko tas tiek. Tas tomēr ir profesionālais sports un citreiz, kā saka, tiesneši var... Pierakstos var iveikt ieraksts, kas ir interesanti skatītājiem. Jā, un tāpēc ir tas supervisors, kas var bišķi nedaudz pamainīt to tā rezultātu un tā tālāk. Bet, nu, jā, šobrīd izskatās, ka varbūt nedaudz, protams, es neskaitu sitiens, jo tāpēc ir 3 sāni tiesneši, kas skatrās katrs savā to punktu, uz ko skaita sitiens gan ar rokām, gan kājām atsevišķi. Jā. Un seko aktivitātei, bet man tā vizuāli plaši skatoties, jā, šobrīd varbūt nedaudz labāks ir tieši Edgars, bet viņš īpaši neko pagaidām nav parādījis un. Oi, ļoti labs sitiens, jā, un izgājis ar cīnēm. Izskatās, ka tas ir sagādājis problēmas Baltijas sportistam, vēl viens palaist sitiens. Savošais nakdauns. Jā, es domāju, ka Edgaram ir jāturpina presings, un viņš arī tad varētu beigt. Ja redzat, vai pretiniekam ir rokas zemē. Jā, viņam jāturpina arī Marek Lavrinovič, treners, dod komandas, kad Edgaram jāturpina. Es nesapratu, kāpēc tiesnes iejaucās pirmīt, jo viss jau bija pareizi. Tur viņš nebija redzēt, jā, nu viņš ir pagurs, stipri pagurs, laikam izlaidz diezgan daudz sitienas. Jā, viņš tagad... Jā, neļauj strādāt Edgaram. Jā, nu redzam šeit, Edgars mazliet tā kā... Nē, tur nekā nebija. Tur nekā nebija, bet nu... Bet jā, tomēr tiek veikta atskaita, un tas ir nakdauns, un tie ir ļoti nozīmīgi zaudēti punkti. Jā. Varbūt arī šī lieta, teiksim, Edgaram liks cīnīties papildus raundā, jo iepriekš viņš varbūt bija tā kā nodrošinājis, teiksim, uzvaru. Bet, nu, skatīsimies. Samā zemjosas vietas. Jā. Zemjosas vietas. Laiks tiek apstādināts. Tā ir. Atceramies līdzīgi arī pagājušā Edgara cīņa. Nevis pagājušā, bet pagājušā Edgara cīņa, kas notika arēnā Rīga. Kur bija līdzīga situācija, Edgars gan izjau bija nodrošinājis uzvaru. Redzam, jā, un sitiens ir precīzs.
Precīzi, neteikšu precīzi. Nu, teiksim tā, jā. Jā, nu viņš Citiem labi izpildīts, tomēr nebija precīzi. Precīzi būtu, ja viņš būtu precīzi, tad Jarmošs tagad vaļātos uz ringa dēļiem. Jā, tieši tā. Edgaram īpaši daudz laika nav, viņam ir jāpielikt visu pūles, lai cīņu pabeigtu. Labi. Viss notiekās. Edgars ir aktivizējies uz visiem 100%. Šobrīd viņš nepieļauj nevienu citu domu, kā beigt cīņu šajā raundā. Nu, diemžēl, varētu teikt tā, gongs glābi Jarmošu no zaudējuma. Nu, es nezinu, nu, manuprāt, ir ekstra rauns. Jā, man ir papildus rauns, jo nu, šeit bija ļoti līdzīga cīņa. Es skatos ar to, kad Edgaram tika atskaitīts knockdown. Jā, es gribēju tieši to arī teikt. Ja netika atskaitīts šis knockdown, es domāju, ka tiesneši varētu paziņot uzvarētāju pēc šī raunda. Bet tagad, manuprāt, kad varētu tikt piešķirts ekstra rauns. Bet, nu, skatīsimies. Godīgi sakot, arī... Tad, jā, nu, principā, tad bija, Edgars bija absolūti pēc punktiem uz ekstra. Jā, tieši tā, mūsu prognoze ir piepildījusies un ir piešķirts pirmais. Kaut gan skatoties atkārtojumā, Edgars tomēr izlaid citien zoda rajonā un nakdauns tomēr bija. Bija pamatots un tāpēc arī Valērijs veica atskaiti. Nu, ko, pirmais ekstra raunds šodien. Skatīsimies, vai ar vienu ekstra raundu pietiks, lai noskaidrot šīs cīņas uzvarētāji. Ekrānā arī Klaurinoviču, jā. Kurš... Kas arī Baltkrievas sportistam treneri dod norādes. Nu ko šeit arī ir vērts pielietot veco teicienu meistarību parādās nogrumā, ja? Tur redzēsim. Edgars sekundē arī Marek Lavrinovičs tēvs, Vladimirs Lavrinovičs, Melnās jostas īpašnieks karatē Kyokushin pavēdā. Grib pieminēt interesantu faktu, ka lai arī Vladimirs ir lielisks, kā saka, treneris, karatē meistars, viņš arī ir lielisks gitārists, viņš savu laiku arī bijušais Eoliks gitārists. Nu ko? Izrādās, ka arī cīņas par pārstāvi var būt arī lieliski mākslinieki. Mākslinieki. Ceturtais raunds. Ceturtais raunds sācies visai aktīvi. Šeit ir visu vai neko. Tas ir tikai normāli. Jo, ja pieši ir papildus raundu, tas nozīmē, ka iepriekš tas bija neizšķirts. Nu, principā cīņa sākusies no jauna, teiksim tā. Tieši tā, jo neviens sportists negrib nezaudēt un neizšķirts ar viņu nejā. Tas tomēr tad, nu, neesi uzvarējis, bet neesi arī zaudējis. Jā. Redzam, Edgars ir ļoti aktīvs un šobrīd dara visu iespējamo, lai cīņu izcīnītu ar nakautu, bet redzat, viņš dara vienu sitienu ar roku, kas ir pirmā viena no pazīmēm, kad viņš ir stipri saguts. Klinčā pa daudz sitienu, līdz ar to atkal. Valērijs Miklausa. Pēc noteikuma klinčā var tikt veikts viens sitiens, ja? Viens sitiens, jā. Ļoti precīzi, viss kārtībā, bet... Pašlaik izstāsts, ka Baltkrievas sportists ir pagurs, jā, Edgars mēģina atkal, kā saka. Jarmošam ir ļoti liels sāpjus liekstens, redzat, viņš spēja turēt. Edgars ir gatavs mēsties cīņā un negaidīt, bet... jā, Baltkrievas sportists ir ar augstu izturības pakāpes, skatumies. Kārtējs izlaisties sitiens Jarmošu. Jā. Deguns asiņo. Labi, ļoti labi, jā. Tomēr sitiens sasniedz savu mērķi ar cimdiem. Sitiens viens pēc otru sasniedz, redzam, jo deguns paliek viens sarkanāks un sarkanāks. Arī Edgars tomēr ir pagurs, bet nu, dzirgs viņa acīs noteikti nav izsīkusi tā kāds ir Baltkrievu sportistam, mēs redzam. Kas tu tur bija? Jā. Atkal pa zemā pa josu vietu? Nē. Man tais, ka šeit pat nebija sitiens, tās ir iepriekšējo sitienu sekas. Es domāju, ka Baltkrievu sportists vienkārši vairāk nakdaun. Nav spējīgs. Skaita knockdown, iespējams trāpīja sitiens. Viss, jā, viss Edgars ir guvis uzvar šajā cīņā. Nu ko, dāmas un kungi, apsveicam Edgaru, jā. Trešā uzvarā pēc kārtas un trešā uzvarā knockout. Jā. Malacis, nu ko novēlām Edgaram turpināt sasniegt to, iet par uzvaras ceļu, nu, dāmas un kungi, Edgars Freimans, TM Fighting Team un Bushido. Redzat, beidzot, ir knockdowns. Tieši pēc šī Kaiten Geri sitiena beidzot arī varbūt beidzot varēs savā statistikā ierakstīt ar Edgars Freimans. Jā. Ar nakautu cīņā
Zaļstūrēs Stokholms Edgars Fregels! Jā, ovācijas Edgaram un pelnītas. Edgars ir guvis pelnītas uzvaru. Grib pieminēt, ka Edgars principā nāk no Sabilas, bet trenējās Tukumā pie Marita Laurinoviča. Varētu teikt, ka viņam ir otrās mājas Tukums, pirmās mājas ir Sabila. Jā, nu ko, dāmas un kungi, šovakar mums ir atlikuši vēl četras cīņas, kuras notiks pēc kickboksa un MMA noteikumiem. Ātrāk, varēja? Labvakar. Redzam, Edgars ir pagurs, diezgan grūti runāt pēc tādas cīņas. Pat neesmu apmierināts par cīņu, bet iznākums ir patīkams. Kā sasās šis sitiens kritienā ar papēdi? Pašu sākumu es nezinu, bet mēs viņu saucam starp savējiem kaikangiri. Cik tu tādas situācijas mēģināji uztaisīt, lai kaut viens izgāja cauri? Metu četrus, ceturtais iesit tā, ka pats sev papēdu atsit brīnos, ka viņš nenokrīt. Ko darīs vakarā? Redzēs, kur ceļa vedīs. Kur var aizvest? Uz mājām. Vēl? After parties klubā Mai Tai? Jā, redzam šajās šis sitiens. Edgars Reinais Vārts! Tas arī bija.